aizkavēt pretinieku lielu mehanizētu spēku, kas cenšas ieņemt kādu objektu. Ar šādu uzdevumu šajā nedēļas nogalē nācās tikt galā zemesargiem mācībās Rēzeknes un Lūdzas novada mežos. Gatavojoties mācībām Nameis, kara darbības izspēlē šodien piedalījās vairāk nekā 150 zemesargu. Vairāk stāsta Dinija Iemeļjānova. Karstā dienas vidus saulē, pilnā ekipējumā, maskējušies koku zariem, nomaļa meža sūnās, pretinieku gaida 32. Bataljona zemesargi. Šīs ir mācības, taču adrenalīns ir liels. Tā izspēle komentē bataljona komandieris, bilstot, kad tālumā dzirdama pretinieka transportlīdzekļu rūkoņa, zemesargi slēpņos dzird pat paši savus sirdspuksus. Pretinieka galvenais mērķis un uzdevums ir ieņemt starpobjektu tilts, kur nostiprināties un sagaidīt nākušās vienības. Tas ir tā kā legenda. Un tad zilo spēku, mūsu spēku uzdevums ir tad maksimāli ietekmēt pretinieku, novaināt viņu un samazināt viņam tempu un saglabāt savas vienības kaujas gatavību. Vairākas vienības izritinājušās netālu no ceļa, pa kuru uz upes pusi pārvietojas uzbrūkošie spēki, kāpurķēžu transportlīdzekļos. Atskan pirmais šāviens un turpmākais aizrit pāris minūšu laikā. Tā ir daumā grupa, uguns grupa. Tiklīdz pretinieka spēki dodas mežā, tiek aizdegtas dūmu svecas. Tās palīdz zemesargiem nemanāmāk atgriezties atpakaļ mežā, jo galvenais ir panākts – pretinieks ir apstājies. Lai gan mūsu zemesargi vairs neturpina aktīvi uzbrukt pretiniekam un ir atgriezušies dziļāk mežā, drošākā vietā, mērķis ir panākts, proti pretinieks ir novājināts. Šīs mācības ir lauka taktiskais vingrinājums. Tās notiek zaļajā zonā, mežā. Pērn šie paši zemesargi kopā ar policistiem robežsargiem, iesaistot arī pašvaldības, trenējās veikt patrulēšanu. Šis ir viens no Latvijas-Baltkrievijas robežai tuvākajiem bataljoniem. Sniedzam atbalstu uz robežas, bet arī tas mums netraucē arī piedalīties gan citās mācībās, gan arī organizēt savas mācības. Un vēl plus ir tas, ka arī mēs parādām sevi, parādām iedzīvotājiem un dodam viņiem ir iespēju arī apskatīt mūsu. Atšķirībā no tā, kā ierasts, šoreiz mācības noslēdzas Kārsavas pilsētā. Tur ar kājniekiem sastopas arī tie, kas pretinieku centās aizkavēt bruņu transportieros Patrie. To nācies darīt ne tikai šorīt, bet arī naktī. Vienmēr apmācībās naktis nav tādas kā ikdienā mājās, piemēram, kad atnāc tur noskaties panorāmu vai ziņas izlasi un tad ej gulēt. Šeit ir nakts, vienmēr ir kaut kādi pārbaudījumi būs un pārsteigumi, it kā mērtie tādi, jā, tur kaut kāds pretinieks kaut kāds mūsu nometnē, piemēram, cenšas vienmēr kaut kādu provokāciju veikt. Kad sargi ziņo, visiem jārēģē. Šādi var paiet vairākas stundas. Pieredzes apmaiņā uz Latgali šoreiz ieradušies arī zemesargi no studentu bataljona. Savukārt pretinieka lomā iejutās zemesargi no Daugavpils un karavīri no Lūznavas. Dīnija Jimļanova, Tenis Bikovskis, Latvijas televīzija.